Valdību veidojošajā koalīcijā varētu briest izmaiņas, par to jau ilgāku laiku savā starpā runā politiskie spēki. Un vienoties par koalīcijas paplašināšanu un vēl citu partiju piesaistīšanu neizdodas. Bet, kā apliecināja šodien notikušais parlamentā, arī esošajā komplektā valdošā koalīcija opozīcijas rosinātu neusticības balsojumu izturēt var. Savukārt opozīcija šobrīd izmantoja kā iespēju izteikt kritiku. Valdības gāzējiem pievienojās arī partijas, kuras pašas tiek minētas kā nākamās koalīcijas dalībnieces. Par šodien notikušo Saeimā Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Debates par valdības demisiju bija garas, un opozīcijas pārstāvi centās maksimāli izmantot sev atvēlēto laiku. Dzeramie jums ir? Ēdamie ir? Stunda man ir dota. Likuma paredzētā kārtībā izbaudīšu šo laiku. Ar kritiku Kariņam un viņa vadītās valdības ministriem runātāji neskopojās. Ja jūs šodien pajautāsiet cilvēkiem uz ielas, kas ir izdarīts pēdējā pusgada laikā, diemžēl tās atbildes būs diezgan bēdīgas. Apvienotā saraksta solītās reformas nav notikušas. Demisijas pieprasītājiem pievienojās arī opozicionāri no Zaļo zemnieku savienības un progresīvajiem, kaut arī ar viņiem šobrīd jaunā vienotība koķitē par ņemšanu koalīcijā. Mēs vienkārši norādam uz visiem jau acīm redzamo. Šī koalīcija nav rīcībspējīga. Ja esošā koalīcija sevi ir izsmēlus, tad tai ir jābeidz pastāvēt. Un tas ir iemesls, kāpēc Zaļo zemnieku savienība šodien atbalstīs šo valdības demisiju. Kariņš gan tribīnē nekāpa un uz savas valdības virzienā raidīto kritiku necentās atbildēt. Bet kā ierasts, centās visu pārvērst par joku. Kombinācija tādā, bet tas viss ir lielā mērā. Paldies! Es vēl Kariņš! Balsojumā ar 53 koalīcijas balsīm pret un 42 opozicionāru balsīm par demisijas pieprasījums tika noraidīts. Pēc sēdes jautāts, kādēļ neatbildēja uz opozīcijas pārmetumiem, premjeras norādīja, ka esot svarīgākas lietas, ko darīt. Ir reizes, man liekas, kad ir tieši jāatbild, un reizes, ka varbūt ir vienkārši svarīgākas lietas, ko darīt. Balsējums faktiski ir labs valstī. Miera, stabilitāte, tas viss ir nodrošināts. Tagad jāatrod, kā balstoties uz to mieru un stabilitāti, tomēr iet, kā saka, nākamajā ātrumā uz priekšu ar dažādām reformām. Vienlaikus Kariņš piekrīt opozīcijas pārmetumiem par dinamisma trūkumu lēmumu pieņemšanā. Tādēļ rīt jaunā vienotība turpinās sarunas par 5 partiju koalīcijas izveidi, cerībā, ka papildu spēki valdībai dos jaunu jaudu. Ģirts Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.